Jau pirmā zaļuma pārklāti lauki un ass agra pavasara vējš. Šie ir karavīri no 124. Brigādes, kuri gatavojas darbam frontē. Viņu pārziņā ir droni, šajā karā tik svarīgais ierocis. Šīs ir dažas stundas, ko pavadīt laukā bez ienaidnieka. Viņu īstais darba lauks fronte dun vairākus kilometrus attālumā. Šie ir karavīri, kuri sargā Hersonu, labo Ņepras krastu, laikā, kad otru kreiso ir okupējusi Krievijas armija. Šīs dienas uzdevums pacelt dronu arī vējā, noturēt, vadīt, tā lai tas sasniegtu un iznīcinātu ienaidnieka mērķi. Tā saucamajiem kamikadzes droniem, no kuriem daudzi reālajā dzīvē vairs atpakaļ neatgriežas, šoreiz piestiprināta lādiņu imitācija. Pacelšanās ir skaļa un strauja. Arī īstajā kaujas laukā visam ir jābūt maksimāli precīzi un ātri. Drīz sako nākamais. Un vēl viens. Droni, kā saka karavīri, šajā Krievijas sāktajā karā ir gluži kā papildus armija. Viens drons var iznīcināt vienu mērķi. Kāds drons un kāds mērķis, tas jau ir cits jautājums. Bet tomēr tie ir ļoti svarīgi, jo viens drons iznīcinot vienu mērķi aizsargā vienu mūsu karavīru. Droni ir ārkārtīgi svarīgi, lai jūs saprastu, viens drons ir viens šāviņš. Ir reizes, kad dienā pret ienaidnieku palaižam 50 dronu. Tie mums ir ārkārtīgi nepieciešami tieši šie kamikādzes droni. Lielākā daļa puišu, kuri strādā šajā brigādē, pirms kara bija citā dzīvē un vai nu tikuši mobilizēti vai armijai pieteikušies paši. Karavīrs ar segvārdu Rec ar droniem lido jau vairākus gadus, bet kaujas apstākļos vairākus mēnešus. Pirms kara viņš bija automehāniķis. Ienaidnieka piloti jau arī mērķē uz mums. Visbīstamākie ir aviobumbu un citu smago ieroču uzlidojumi mūsu pozīcijām. Mēs cenšamies sevi daudz maz piesekt un aizsargāt, bet ir tādi ieroči, no kuriem nenoslēpties. Redam būt pozīcijās pie Hersonas ir īpaši nozīmīgs un vienlaikus ļoti grūts uzdevums. Otrā Ņepras upes pusē, kur tagad atrodas okupanti, ir viņa mājas. Rec paceļot dronus no šī krasta, tās bieži redz. Katru dienu uz tām skatos. Un ko jūs tur redzat? Drupas un postījums. Diemžēl. Šie cilvēki, kurus par cilvēkiem grūti pat nosaukt, nekad neko labu nav nesuši. Gan redz, gan pārējie karavīri teica, ka katram ir sava motivācija būt armijā un izcīnīt uzvaru. Un katrs, ņemot vairā iepriekšējo pieredzi, var būt noderīgs. Nu jau vairāk nekā 2 gadi karā ir ilgs laiks, un tas prasa lielu ne tikai fizisku, bet arī emocionālu spēku. Gribas pēc iespējas ātrāk saņemt dronus, iznīcināt ienaidnieku, atgriezties mājās pie ģimenes. Ļoti ceram, ka mūsu partneri ieklausīsies un palīdzēs mūsu karavīriem, kuri arī vēlas kādu dienu atgriezties normālā dzīvē. Radīt bērnus, apceļot pasauli, savu dzimto zemi, nevis karot. Un lai tā notiktu, viņi saka, rietumu atbalsts ir ļoti svarīgs. Ļoti vajag vairāk tehnisko līdzekļu, vajag dronus, bet katrs drons maksā un tam visam vajag līdzekļus. Hersonas virziens pat labi ir viens no karstākajiem. Krievijas armija turpina būt tūmā un šaut. Arī lauks, kurā dronu piloti trenējas, agrāk bija Krievijas okupēta teritorija, tiepat redzams okupantu veidoto ierakumu pēdas. Un tas ir vēl viens pamudinājums nepagurt un cīnīties, lai tas nekad vairs neatkārtotos un ienaidnieku armiju nevien nelaistu pāri upē, bet aizzīt no Ukrainas pavisam. Ina Strazdiņa, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija no Hersonas apgabala Ukrainā.